Nu pat atklātajā Marka.ro mākslas centrā Daugavpilī noritējusi starptautiska konference Cilvēks, krāsa, daba, mūzika, Rotko un abstraktais impresionisms, kurā piedalījās vairāk nekā 70 referenti no dažādām valstīm. Konferenču ciklā ietilpa arī radošas meistardarbnīcas, kurā pieredzējuši mākslinieki dalījās ar savām zināšanām gleznošanā, vokāla izkopšanā un muzikālajā improvizācijā. Neatņemama sastāvdaļa mūsu konferenču ciklam ir arī meistardarbnīcas, un tās bija trīs. Akvarelī, ko vadīja Baltkrievijas mākslinieks no Vitebskas Aleksandrs Karpants, un divas meistardarbnīcas mūzikā, viena improvizācijā Jurija Spigina vadībā no Rīgas, un otra vokālā Jevgēnijas Salnas vadībā. Meistardarbnīcu laikā jaunie topošie mākslinieki varēja gan klātienē pavērot pieredzējušu mākslinieku darbu, gan arī paši ievingrināt roku vai balsi. В этот раз я пела в стиле джаз. Šoreiz es dziedāju džeza stilā. Man ļoti patika, jo es varu gūt mācības no tās. Varu atcerēties, galvenais pareizi noturēt elpu, jo no elpošanas atkarīga visa dziedāšana. Tāpēc es tagad vairāk pievērsīšu uzmanību elpošanai. Es domāju, ka šeit ir ļoti augstā līmenī meistarklases, jo tiek pieaicināti no citām valstīm arī mākslinieki, un tāpēc man liekas, ka tas ir ļoti pozitīvi un iedvesmojoši. Gan konferences un meistarklašu pieaicinātie starptautiski atzītie mākslinieki, gan meistarklašu apmeklētāji atzinīgi izsakās par aizritējušajām nodarbībām. Plaši pazīstamais akvarelists Aleksandrs Karpants ir priecīgs, ka varēs dalīties savās zināšanās ar darbnīcu apmeklētājiem un paredz Marka.ro mākslas centram spožu nākotni. Сегодня мы просто знакомились, это мастер-класс по определенной технологии акварельного письма. Šodien mums notika konkrētas tehnoloģijas meistardarbnīca gleznošana ar akvareļu krāsām. Jo vairāk cilvēkam ir zināšana, jo vieglāk viņam pēc tam ir orientēties un arī atrast savu tehniku, kas atbilstoša tā temperamentam, gaumei un tā tālāk. Tas patiesi ir Eiropas līmeņa centrs. Burtiski pirms dažiem gadiem mēs ar studentiem bijām Vācijā, Hamburgā. Tur tieši noritēja Marka.ro izstāde, bija izstāde darbi no visas Eiropas. Tā bija liela ekspozīcija, laikam kādas 10 zāles. Šobrīd man, protams, ir ārkārtīgi patīkami, ka Daugavpilī Marka.ro dzimtenē ir atvērts brīnišķīgs mākslas centrs. Domāju, ka tam ir lieliska nākotne. Čirizvičaina prijatna, šo Daugavpilsē na rodiņa Marka.ro takoj prekrasnī centru atkrīt. Ja domāju, šo ņevo kolosāļnē budušie. Nākamā tuvākā mākslas centra aktivitāte paredzēta 18. maijā, muzeju nakts ietvaros, kad centra apmeklētājiem būs iespēja izsteigāt visas centra ekspozīcijas kāpa sila takām.